No Liepājas uz Aizputi kursējošo bānīti mēdza saukt par baronu bānīti. Kāpēc tā? Dzelzceļu līdz 1899. gadam uzbūvēja Liepājas Aizputes dzelzceļa sabiedrība, kuras īpašnieki tolaik bija ietekmīgākie Kurzemes muižnieki, kā arī Liepājas un Aizputes pilsētu galvas. Tā bija vienīgā šaursliežu dzelzceļa līnija Kurzemes guberņā un mūsdienu Latvijas teritorijā ar sliežu platumu, kas bija raksturīgs Vācijas impērijas šaursliežu dzelzceļiem. Līniju atklāja 1900. gadā, bet slēdza 1964. Mēs piestāsim bijušajā Aizputes, Dzērves un Lieģu stacijā. Vecos labos laikos nomazgāt rokas arī Lieģu stacijā. Lieģu stacijā jau vairāk nekā 20 gadu saimnieko Ligita Buce un Raimonds Rencis. Viņiem ir neliela zemnieku saimniecība, bet te ir vieta, kur atpūsties. Stacija viņu rokās nonākusi pavisam nejauši. Vispirms, kas te dzīvoja, tāds Ditmans, un tad es no viņa nopirku. Kāpēc jums bija tāda vēlme, ka jūs vēlējāties? Es nevēlējos, viņš man izvēlējās. Un es viņam teicu, man nav tādas naudas. Viņš atnesa atslēgas, nolika tur, kur es tagad dzīvoju, Pauzeros. Naudu man nebija. Un viņš gaidīja to naudiņu. Un tad es sāku arī krāt. Viņš ļoti gribēja pārdot, bet tie pircēji jau bija arī. Bet kāpēc viņš nedeva to, es nezinu. Es esmu ļoti priecīga, kad es esmu to izdarījusi, kad viņš to ir gribējis. Mēs nebijām pazīstami, mēs bijām 6 cilvēki. Man nav dabā kaut ko nīcināt, man ir dabā saglabāt. Te ir ļoti daudz retu koku, valrieksts ir, ko mēs pērkam pa lielu naudu. Daudz mēs dabājam riekstu. Mans nopelns nav tās, ir iepriekšējās saimnieces, viss šitie te ir vīnogi arī viņas. Stādījuši aberzi dzīvojuši, te bija tur stalli, tur bija govis, un te bija arī noliktavas, un te bija šķūnelis klāt pie kaut kādiem traktoriem vai kaut kas, te bija viss sagrūti. Te dzīvoja 3 ģimenes. Mums te ceriņi ir, pēc saskaitīja, ka ceriņi arī viņi sameklējas kādas 13, 14 dažāda veida ceriņi. Ir potētie, ir parastie ceriņi. Visādi maziem ziediņiem, lielākiem ziediņiem krāsaini, un āgars viens ceriņš, ir dikt āgars pats rozā potēts, mažīgs, kā traks. Kad mēs iegādājamies to māju, mēs no šīs puses to ēku redzēt nevarējām. Viss tā māja bija apaugusi vīnogi. Viens loks apakšā, ko varēja attaisīt, no otras augšā. Pārējie nebija redzami. Un kur tu pūdē māja? Un tad es domāju to arku uztaisīt, tā kā vilcienu vagona izskatā tās arkas un uzlaidām to vīnogu virsmu. Tagad mums ir kāda skaista lapenība. Sēdz uz sliedēm un ēd bez rokām vīnogus. Skolas laikā man patika vēsture jau. Neteiksim, ka es biju vajag teicamnieks, bet man patīk kā tāda vēsture. Ja ir interesi, ir cilvēkiem, kam interesi un atbrauc uz to veco auru, ir kur paspriest, pārdomāt, visu ko kā ir bijis. Šitie ir dzelzceļa pamati, cik pēc nostāstiem un cik es esmu lasījis aprakstos. Vēstures muzejā mēs neesam tikuši tik tālu vēl un cenšamies jau tikt, bet ir jau kas kaut ko piespēlē un ir jau arī dabonam tagad internetā visādas bildītas un tā tālāk. Ir bija tagad beidzamo bildi, ko es varu redzēt, ka taisīs sliežu remontu pagājušā gadsimta 1955. gadā, kur aprakstīts bija apakšā. Sliedes te maina, un tas ir tikai 10 gadi pirms visām beigām. Tad tomēr vēl tad ir cītīgi strādājuši. Šeit ir noliktava bijusi pa Pirmā pasaules karu, pa bermontiešiem. Šeit ir apturēti it kā tajā ēkā, kas tur sagrūs. Tā stallis vai kas tas ir bijis, es nezinu. Viņas brālēns bija internetā jau sameklējis tos rakstus visādas pa tiem bermontiešiem, tad tie ir bijuši apturēti, lai netik līdz Liepājai. Vai kādā veidā te un te viņi ir aizforķēti prom. Rupi runājot. Lieģu stacija bija durbiniekiem ļoti svarīgs satiksmes punkts. Varēja nokļūt uz Liepāju, varēja nokļūt uz Aizputi. Tikai nelaime, ka viņš atradās 3,5 vai cik kilometrus attālu no Durbes, bet tas tomēr bija izdevīgāk nekā pašiem ar zirgu pajūgiem braukt uz Liepāju, kā tas iepriekš bija noticis. Un tad bija vesela izdarība, nokļūšana uz staciju. Ļoti daudz cilvēku vienkārši mēroja to ceļu ar kājām, jaunie cilvēki.
bet ierodoties no pilsētas ar pakām un saiņiem vai arī vedot uz pilsētu kaut ko, pieprasījums bija pēc transportēšanas. Nu, un, protams, iesākumā tas bija ar zirgu ratiem. Bija pat tādi uzņēmīgi cilvēki, kas uztaisīja tādus garus ratus, liels garš dēlis, kur cilvēki sēdēja uz to garo dēli, kājas uz abām pusēm, kaut kādu maisi, mīkstākai sēdēšanai, apklāt ar segām. Un tādā veidā pārvietojas, tas bija ātrāk. Vēlāk bija īss brīdis, kad arī pats stacijas priekšnieks Herbsts uzvārdā, un Herbsts pats iekārtoja šo transportēšanu. Viņam bijuši īpaši atspērrati, kur pa aizmuguru varēja pa kāpnītēm iekāpt braucēju, un viņš pirms braukšanas, pirms attiešanas pūtas mazu taurīti, lai visi zina, ka tagad pajūgs atties uz durbi. Bet arī viņš ilgi nepastāvēja ar savu to pakalpojumu, jo acīm redzot, tas nevis atmaksāja. Tas bija, 20. 30. gadi. Un tanīs gados tagadējā mūzika kaimiņš Jurēvits, kādreizējais pilsētas galva, un tātad Durbes iedzīvotājs, viņš iegādājās autobusus no kāda saldus īpašnieka, bet viņš tā paņēma laikam uz nomaksu, vai kā mūsdienās varētu teikt. Un viņš nevarēja to summu saulēcīgi samaksāt, un tāda autobusa satiksme pastāvēja tikai 2 gadus. Viņam bija autobuss jādod atpakaļ īpašniekam. Un, ja palasa vecajās avīzēs periodika LV, tad tur ir dažlaps stāsts, un tur runā par nekārtībām un negadījumiem, un par to, ka bufete Lieģu stacijā slēgta, jo dzelzceļš vairs neizīrē telpas bufetniekam un pats grib dzelzceļa restorānu bufeti tur iekārtot, bet to neiekārto, kad tualete atrodas tālu no stacijas, un stacijā bieži vien, ja nemaldos, Lieģu stacijā pēckara laikos kāds 10 minūtes viņš ir stāvējis. Tur varat iedomāties, cik tas ceļojums bija ar to mazo bānīti, viens vesels pasākums, kas aizņēma lielu laiku un vilkās lēni. Bruģis ir gadsimta sākumā radies 20. gadsimta sākumā. Tad arī vairākas ielas Durbē bruģēja, jo dubļi bija briesmīgi un neizbraucami. Par mazbānīti es viņu tā kā negribētu saukt. Tas sliežu platums 1 metrs Latvijai ļoti neraksturīgs, bet pasaulē diezgan, ne diezgan, bet ir tomēr izplatīts. Un tas ir ļoti tūs lielajam platsliežu dzelzceļam, jo Eiropas standarts ir 1435 mm un te ir 1000 mm. Tie kungi, kas bija izdomājuši viņu būvēt, viņi arī, protams, to dzelzceļu nedaudz tādās savās sautīgās interesēs. Tie bija Liepājas pilsētas galva, Hermans Adolfi un Aizputas pilsētas galva, Grots un barons Mantēfels, vietējais mužnieks. Viņi tā kā gribēja atvieglot to transportēšanas iespējas arī paši sev, tur ar šikumu atbraukt no Aizputas uz Liepāju. Un pie reizes atvest kaut kādus vērtīgas lauksaimniecības produktus, tad no tās Aizputas tad ved uz to Liepājas tirgu. Tas apcīt ir iemesls, kāpēc tas platums arī tramvajam Liepājā ir 1000 mm, tad 1 metrs. Teorētiski varēja tos vagonus, ko atved no Aizputas, aiztransportēt Liepājā uz tirgu. Par tām tramvajsliedēm tas sliedes bija viena platuma. Vietējie baroni tad muižnieki jutās kā pilnvērtīgi īpašnieki, un tad viņi arī uzskatīja, ka viņi var braukt ar to vilcienu aptuveni tad, kad viņiem vajag, vai ne? Tur saraksts bija, bet, ja viņš mazliet kavē un dāmas nevienmēr var laikā, es atvainojos, par dāmām runāju, bet tas vairāk tomēr par viņām attiecās. Un tad, ja viņš nokavē, esot līdz stundai tas laiks bijis. Ja ilgāk par stundu nav, tad ir jābrauc. Tas stādieties priekšā, cikos tas vilciens aizbrauc līdz galam vai līdz Liepājai, teiksim, jā. Vēl viņai esmu saukusi par šmuguļu bāni. Te šmugulis ir tas, ka bija ļoti stingri uzskaita lauksaimniecības pārtiks produktiem. Un tad varēja tur noslēpt kaut kādās ogļu kaudzēs un vēl kaut kur to deficīto mantu un aizvest tad no Aizputas uz Liepāju, kur varēja, protams, par dārgu naudu pārdot. Arī Otrā pasaules kara laikā tas pat bija, jā. Pēc Pirmā pasaules kara dzelzceļš nonāca citās rokās, tomēr sāka zaudēt savu nozīmi un ienesību. Tad tas kaut kādā mirklī tika nedaudz pārvērsts par atrakciju. Tur bija tādas visādi uzdzīvošanas varianti un vagoniem tika iedot interesanti vārdi. Es atceros aligators, piemēram, pēc viens vagonis Akstīgala.
Un tad tika vesti zaļumos cilvēki no Liepājas, tur arī speciāli jauni pieturas punkti parādījās, piemēram, pēc Daņči. Paralēli tām vecajām klasiskajām stacijām Latvijas armijai, tur vēl tas ir 1919. gads cīņa ar Bermontu. Viņa gan nenotika, bet cīņai ar Bermontu uz šī dzelzceļa tika uzbūvēts bruņuvilciens. Tas, ka bruņuvilcieni mums viņiem bija liela loma Pirmā pasaules kara laikā un tīpaši neatkarības kara laikā, tas ir fakts un to visi zina, bet te ir runa par placliežu dzelzceļiem. Tas, ka mums bija šaursliežu bruņuvilciens, Igauniem arī bija, jā, bet tas, ka mums Latvijas armijai bija, tas bija tāds mīts bišķiņ, bet tas ir apstiprinājies, viņi sauc Pikols. 1938. gadā dzelzceļš bankrotēja, to pārņēma valsts. Pēc gada sliežu platumu pārbūvēja šaurāku uz 750 mm. Attīstoties kūdras rūpniecībai, dzelzceļam sākās jauna dzīve. 91. un 92. gadā viss ir pārveidots. No iepriekšējā nekas nav palicis praktiski. Tā uzgaidāmā telpa tā ir pārbūvēta, tur iekšā tas viss ir pārbūvēts. Būtībā nekas te nav palicis. Te jau 27 gadu nedēļu māte dzīvoja tā divās istabās, un tā arī te viss stāvēja, ko jūs gribējāt. Kādu brīdi bija neapdzīvoti, ja? Diezgan ilgi, tad te īrnieki ielaida, tas te padzīvojās man krietni. Jumti jāmaina, viss jāmaina. Nauda it kā bija, tagad tas krīzes, tad iztērēja viss. Nojaukšu nost, pārmūrēšu. Tad domi, man jau te kaimiņš visu laiku kaut kādas idejas. Ir jau jāsāk kā pamatiem, tie pamati jau ir beigti. Viņi mūrētie, tie tur galīgi beigti, parakos iekšā. Faktiski vien jaucam nost no jauna. Vienīgi būs jāsaka laikam tāda, kāda viņi ir, kaut kā. To ārpusi, ja? Jā. Jūs cerat? Es neceru, es zinu. Saistīts viss ar šo māju ir mans vectēvs. Vectēvs ir nokārtojis dzelzceļnieka certifikātu Liepājā un šeit sācis strādāt apmēram ap 1921. gadu. Bērnību, kādu es atceros, jā, šeit stacijā, kad mēs atbraucām, strādāja jau cits cilvēks. Var sakot, vecā Rubeņa mazdēls, tas bija mans draugs. Tā mēs pavadījām šeit bērnību. Atceros, kad bieži mums ļāva vizināties ar drezīnu. Šeit bija dzelzceļa drezīnas, kas, acīm redzot, tā bija dzelzceļa apkopē, jā, paredzēta. Daudz rotaļu ir pagājis stacijā skolas laikā. Atceros, kad brauc preču vagoni. Tajā laikā jau bija savādāk tirzniecība. Nekas nebija fasēts, viss bija maisos, mucās. Mēs arī piestrādājām, kaut ko nopelnījām, kādu nieciņu. Mēs redzam staciju no otrās puses, oriģinālu, jā. Bet tajos gados viņi tās tumša. Varbūt viņi pārkrāsoja ar oriģinālo Marijas stacijas zīmi virsū, jā. Es viņu atceros ļoti skaistu. Viņa bija vēl labi saglabājusies tajā laikā. Es atceros viņu zaļos toņos. Kaut kas gaiši brūns ar zaļu. Šeit priekšā bija koridoriņš. Tā bija viņu dzīvojamā daļa, ja? Tad, kad dzīvoja jau Edmunds Rubenis, vectēvs dzīvoja tur tālāk māju, viņš bija uzcēlis sev. Viņi dzīvoja šajā dzīvoklītī. Viņi bija tāda tā kā verandiņai kaut kas līdzīgs, tikai bez iestiklojuma, ja? Izgrebti koka tādas koloniņas bija malā, vispār ļoti skaisti viņi bija. Bērnībā atceros, kad bija cilvēku ļoti daudz, ļoti. Un bija pat vasarā, kad bija tuvojās Līgo svētki, tad sēdēja uz jumtiem, brauca, dziedāja šeit, jā. Un vagoniņiem sēdēja? Augšā uz vagoniem. Šeit, kas ir uz platformas, tie ir priežu bāļķi, jo tos lika ceļu segumam, pieved ceļām, jo tajā laikā bija ļoti slikti ceļi, un viņas tos blaļķus noklāja, jā, laikam, lai tiktu klāt dzelzceļam. Un šeit ir unikāla bilde saglabājusies. Tas pirmais man zināmais nosaukums ir Marijas mūža. Viņi nav tajā raksturīgajā konstrukcijā, kad ir uzbūvētas tās pārējās koka celtnes. Var būt, ka kaut ko jau paspēja to izdarīt, bet vairāk viņi ir pazīstami jau starpkara periodā. Un tad tā Marija, tas nosaukums laikam nebija tik pievilcīgs, un tad viņi vēlāk iegūta Zērves vārdu. Jā. Šīs ir mazas liecības, kas ir Cīro Sanlietu krātavē. Tie ir gabaliņi no gulšņiem.
Respektīvi bija tā, ka gulšņiem bija katram savs cipariņš ielikts, un tad, kad viņus vajadzēja mainīt, tad zināja, ka piemēram 39. ir jānomaina. Un tad bija arī šādi tās iegrēpts gads, kurā tad mainīja tos gultiņus. Tāda vismaz ir tie nostāsti. Varbūt tas bija kādam citam nolūkam domāts, bet pie Mazbānīša ceļa tika atrasts šāda bērzīja iegrepts gada skaitlis. Rakstītos avotos varam lasīt, ka mūsu aizputs Liepājas Bānītis savu darbību ir beidzis 1964. gadā avārijas dēļ. Man bija saruna ar cīraunieci Ingrīdu Kurtišu, kura ir bijusi pasažiere tieši tajā reisā, kad ar Bānīti gadījās katastrofa. Ingrīda atceras, ka pamodusies no liela būkšķa un ir atklājies, ka lokomotīve ir noskrējusi no sliedēm. Un par iemeslu tam ir bijis pavisam tāds prozaisks iemesls, ka pāri šīm sliedēm traktors ir vedis mēsls. Un tā kā tā bija ziema, viena piceņa uz sliedēm nokritusi, un cik tādam mazam bānītim vajag. Pats interesantākais ir tas, kas notika tālāk. Šī avārija, jeb katastrofa, notika pie Grobiņas, bija apmēram 12 pasažieri, un viņi nolēma, ka galu galā to lietu tā nevar atstāt, un ir jāiet uz Liepāju pie stacijas priekšnieka, un jāprasa atpakaļ nauda, kas ir samaksāta par biļeti. Stacijas priekšnieks ilgi ir meklējis dažādos dokumentos un likumos un neatradis tādu likumu, kas ļauj pasažieriem atmaksāt naudu tādēļ, ka ir notikusi vilciena katastrofa. Ēka ir fundamentāli atšķirībā no Liepājas ēkas, kas bija koka konstrukcijas neliela celtne, tad aizputē ir 2 stāvu mūra ēka. Grots, tad aizputs pilsētas galvu, acīm redzot, bija iedevis vairāk to naudu. Parasti tās ēkas būvēja atkarībā no tā, cik kurš ir samaksājis. Ja? Es domāju, ka viņi ir tik lielu mūžu dzīvojusi, ka šis ir tikai tāds mazs mirklīts. Labi, ka viņi ir jumts virs galvas, un es domāju, ka viss būs kārtībā. Dzelzceļš vispār Latvijā ievies tik ļoti lielas izmaiņas ekonomikā un arī aizputē, jo aizpute bija tāds kā dzelzceļa mezgls pat. Tā, ka gala punkts tā īsti nevarētu teikt, tāpēc, ka turpinājās otrs dzelzceļš no aizputs uz Saldu. Vienīgais, ka viņi bija dažādu platumu un dažādu īpašnieku, tad līdz ar to nācās arī šeit visu pārkraut no viena dzelzceļa uz otru. Jebkurš arī šie privāti īpašnieki bija priecīgi, ka ir tāds Saldas dzelzceļš, no kuru varēja tālāk vest kravu. Jāatzīst vēl, ka pat mūsu bruņoto spēku virspavēlnieks Oskars Kalpaks no Asītes tika vests ar to dzelzceļu un caur aizputas staciju. Viņš tika pārlikt pār šajā dzelzceļā, par ko mēs šodien runājam, un nonāca Liepājā. Tas tā ir 6. martā? Jā, tūlīt pēc 6. marta viņam bija ar skujām tāds izpušķots vagons. Nostāstu ir bezgala daudz. Te ir bijis ļoti visam šim rajonam slavena bufete, kur mana mamma kādreiz ir nākusi pēc konfektēm. Ar netīru aplipušu, cukuru aplipušu rociņu nober naudiņu uz ledus un man lūdzu tur pa visu naudu, Montpensier, ledenis. Bet tā bufete bija slavena ar to arī, ka šeit vietējie vīri ir varējuši vienmēr iestiprināties. Un Kūdras purva darbiniekiem uz stingrāko bija noliegts šeit, ka viņiem nedrīkst alkoholu pārdot. Un tad tur bija tāds mašīnists uzvārdā Daugalis, kurš iemanījās pats ieslēgt pārmīs, izbraukt ārā uz lielo dzelzceļu. Un pa lielo dzelzceļu aizbraukt līdz Dzērves stacijai, jeb Marijas stacijai, kā viņi sauc arī. Un zinādams to vilcienu kustības grafiku un riskēdams, ka pretī varētu nākt arī kāds preču vilciens, paspējis atpakaļ un to mantu dabūjis. Tā ir Dzērves stacijā, jā? Viņš nopirka Dzērves stacijā, jo Dzērves stacijā visu manu bērnību, arī pēc tam, kad dzelzceļš vairs nebija, varēja nopirkt jebkurā diennakts laikā, un to zināja jebkurš no aizputniekiem. Es jau no bērna kājas esmu braucis ar to dzelzceļu, pat esmu lokomotīvu stūrējis. Un pat cik mans krustēvs te strādāju uz dzelzceļu par dzelzceļu strādnieku, tad es jau biju te bieži viesis. Stacija bija tāda, kā viņa patreizī, bet ne jau tik noplukusi. Viņa bija forša izkrāsot, stacijā bija plašas apgaidāmās telpas,
perons bija labs ar visu nojumu tādu. Te bija bruģis, ja kas bruģis, redz, kur tālāk vēl saglabājas vēsturiskais bruģis. Un vēl kas ne pa šo ielu, kur mēs stāvam, te tika dzīti lopi uz vagoniem, kurus veda tālāk uz Liepāju, uz gaļas kombinātu. Un viņi tika uzpirkt, bija tāda firma Zagod Scott. Viņiem tur bija tāda nobarošanas bāze krustojumā. Tad, kad pienāca laiks, tie pietiekoši lopu skaits un pienāca vagoni, tad viņas te masveidā pa šo ielu dzina uz vagoniem kraut iekšā. Un tie apkārtējie cilvēki, kas te dzīvo, tika aicināti to lielo ganām pulku noturēt, jo, ja pamuks tie lopiņi te pa visām malām, tad viņas grūti būs savākt. Vecais Bānītis, kā gāja starpkara periodā, tā jau tur stāsta anekdotas, kad pie Cīravas tur tāds lielāks kāpums dzelzceļam, tad tur vilciens gāja tik lēni, ka varēja izkāpt no vagona ārā, pļavās saprūkt puķītes savai brūtei un iekāpt atpakaļ un uzdāvināt puķpušķi. Šeit bija tas perons, nojumi. Te. Un sliedas. Šite reku te pretī var redzēt. Tieši pretī tam Liepājas ceļam viņš iznāca. Tam kas iet uz apakšstaciju. Te bija tā kā lapene kādreiz, un šeit gāja tās sliedas, viena otru un tur, un uz to pusi. Jā, jo tur bija griezeklis. Griezeklis, jā. Ar ko apgriež lokomotīvu. Kad es uz šejienu atbraucu, bija mieras, klusums un patīkam ļoti. Ļoti patīkam. Brīžiem ir tā, ka nemaz mājās negribas iet. Visiem skolas biedriem, klases biedriem, jo mēs visi vēl turamies kopā. Un šite ir visas jubilejas arī tās. Ēkai jumtu mainījām 10 gadu atpakaļ, kundze varbūt teica. Un pārējais visu. Atļaujam vairākas reizes. Pēc nostāstiem te vēl reku saglabājušies veci automāti. Tie vēl ir no Latvijas laikiem. Pirmā un pītie vadi vēl, bet tie jau nav izmantojami. Stācijas laikā te priekšnieks dzīvojas. Un tad slēdzās un koka driķerītes. Un slēdzās vaļā durvis. Kam tas rops atslēdz tur? Nezinu, tas varbūt priekš kurpēm kaut kas. Jā, nav vajadzīgs tas zābaku novelkamais uztaisīts. Kā jau ir tāds zābaku ielikt, to var ielikt šeit. Es nezinu, kā viņi sauc. Var šeit, tagad tu uznāc augšā, ja lietas novelc zābaku. Nevajag atsevišķi dēlīt, neaizņem rūmi. Diezgan liels viņš kādreiz bija, ka uzkāpa uz vienu kāju virsū un no otra tā vaļā. Var teikt, ka ja tā ierēvuši robu tur. Šitai lūkā augšā es tagad dabūšu trepi, tad tu varēsi pakāpties šitai un uzkāpt augšā. Tad tu varēsi tu dēļas parādīšu, un es nofilmētu, kur ir iekšā tie gadi. Cik vāra tikai mēs turam, tur tā lieta, cik varam tik turam. Te viss jākop, cik varam tik kopam. Nākamajā raidījumā dosimies uz Vidzemes baronu Bānīšu līniju. Tā pilnībā bija gatava 1912. gadā un savienoja Ainažu ostu ar Valmieras staciju un turpinājās līdz Smiltenei. Mēs viestāsim 3 stacijās – Ainažos, Zilajā kalnā un Kocēnos.